Re, viss ēters ir te! Tiešām laikapstākļi ir rudenīgi, biežāk līs nekā spīd saule, un tas ir ļoti svarīgi svētceļniekiem, kur dodas uz Aglonu. Tomēr svētceļnieku grupa no Gulbenes atzīst, ka šādā laikā mērot garo ceļu ir vieglāk. Turpinājumā Latgales reģionālās televīzijas reportāža. Svētceļnieki pēc rīta mīksas Viļāna baznīcā saņem īpašu sev veltītu svētību. Viļāna jau kuro gadu ticīgo grupai no Gulbenes ir vieta, kur apstāties un atvilkt telpu. Grupā ir 33 svētceļnieku, daudz ir bērnu, divi no viņiem īpaši lutināmi un pieskatāmi. Mazajai Bernadetei ir gads un 7 mēneši. Bernadetes mammai Līgai šajā gadā svētceļojuma mērķis ir ļoti emocionāls. Man bija ļoti smaga grūtniecība un arī ārsti teica, ka... Nu jā, lai es lūdzos, jo pat neviens nevar apsolīt, ka viņa būs vesela. Un, nu jā, to, ka viņa ir vesela, ir pateicība Dievam, un tad tas labākais, ko es varu izdarīt. Aiznes viņu atpakaļ pie Dieva. Tā, no Dieva saņēmu un pie Dieva nesu. Ceļš kopā ar mazajiem uz Aglonu mammām nebūtu nav sarežģīts. Pārējie svētceļnieki labprāt bērnus pieskata. Uz maiņām stumi ratus un, ja vajag, mazos nesklēpī. Svētceļojums pat sākotnēji nepazīstamus cilvēkus satuvina. Cilvēki, dodoties ceļā, meklē mieru un labestību. Šis ir laiks, kad vari atslēgties no visiem darbiem, no visām domām par tām visām tādām praktiskām lietām. Kasparam pirmais svētceļojums bija pirms 6 gadiem. Šobrīd atbraucis no darba ārzemēs, vēl sakārtot savu iekšējo pasauli. Es jūtu aicinājumu, jā, kaut kas manā dzīvē gāja ne tā, un vēlējos arī pārlādēt baterijas un piepildīties ar Dieva svētību. Ticīgie atzīst, ka svētceļojumā svarīgs ir ceļš un laiks, kas pavadīts lūkšanās. Ieklausoties sevi un apkārtējos, brīnums var sastapt ik uz soļa. No rīta piecēlāmies kārtīgi līst lietus. Noturēja konferenciju un tādī mirklī lietus beidzās un debesis pašķīrās. Tur līst un mums nelīst. Un tā visu ceļu. Nesteidzīgi ejot, sveicinot ceļā sastaptos cilvēkus, lūdzoties un ziedot kopā ar mazajiem svētceļniekiem, Gulbenes grupa jau 13. augustā sasniegs savu gala mērķi, kopā noejot 170 kilometrus. Mēs pacelsim savas sirdis, mēs pacelsim savas rokas, mēs iesim Dieva vaļīga priekšā. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.